Re, viss ēters ir te! Tikmēr ar neparastu ideju nācis klajā aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks. Rietumvalsts varētu dot patvērumu tiem Krievijas karavīriem, kuri noliks ieročus un padosies Ukraiņiem. Viņš atzīst, ka to var uztvert kā daļēju joku, tomēr gribējis rosināt par to padomāt. Pašlaik, kad ir tik grūta situācija Ukrainā, protams, mēs nevaram iztikt bez ironijas. Un man piezvanīja pazīstamais profesors un mākslinieks Aigars Bikše un piedāvāja šo ideju, ka visi tie Krievijas karavīri, kur padodās Ukraiņiem un noliek ieročus, tie varētu saņemt arī šo te patvērumu Rietumu valstīs. Un es domāju, ka vislabākais veids būtu, ka šo patvērumu piedāvā valsts, kas līdz šim nav gribējušas militāri vai ar ieročiem kā citādi atbalstīt Ukrainu. Un patiesībā es domāju, ka no tādā strateģiskās komunikācijas viedokļa es pat pieļauju, ka tas varētu būt ļoti, ļoti prātīgs solis reāli domājot. Es domāju, ka ja to izziņotu Ukrainas valdību vai kāds cits, tas varētu arī nosrādāt. Vai jūs domājat nākt klajā ar šādu ideju arī oficiāli? Nu, es nezinu, vai pēc jau šī tvīta būsim godīgi. Tas, protams, ir daļais joks vismaz, bet es domāju, pēc šī tvīta, ja kādam tas interesē, mēs noteikti pasviedīsim šo ideju arī citiem. Nu, varbūt tiešām kāds gribēs kaut ko īstenot, jo neordināras idejas vienmēr dzīvē arī var palīdzēt. Bet kā jums pašam šķiet, kāda varētu būt reakcija no jūsu kolēģiem citās Eiropas Savienības un NATO valstīs? Nu, nezinu, jūs man uzmudinājāt, es varu piedāvāt kādam, paskatīsies, kas notiks.